Tagad nedaudz par tradīcijām un vēsturi, kas saistīta ar laiku, kad 1919. gadā ar ieročiem tika izcīnīta Latvijas neatkarība. Nacionālā aizsardzības akadēmija no savas priekšteces, pirmās Latvijas brīvvalsts laikā dibinātās Latvijas kara skolas, ir mantojusi vairākas tradīcijas. Spilgtākā no tām ir melnās kafijas vakars. Mācībām 1919. gadā bija jāsākās 3. oktobrī, bet to izjauca Bermonta armijas uzbrukums Rīgai. Kaujās tika iesaistīti visi kara skolas kadeti. Šajās kaujās dzīvību zaudēja 14 kara skolas kadetu. Pēc Bermonta armijas sakāves 30. novembrī kadeti atgriezās kara skolā. Izsalkušajiem un nosalušajiem kadetiem vakariņās bija tikai rupmaize, miežu kafija un marmelāde. Šīs vakariņas nosauca par melnās kafijas vakaru. Nacionālā aizsardzības akadēmija ir atjaunojusi šo tradīciju. Stājoties vakar jundai, izsauc arī 14 kritušos kadetus. Dēliņš, Beļinka, Boms, Dzelskalējs, Erdmanis, Irbe, Koliņš, Lācis, Palms, Pelše, Palms, Rutkis, Skalde, Skrudulis. Un katra kritušā piemiņai aizdedz svecīti. Tad visi klātesošie apsēžas pie kafijas galda, ēd rupmaizi ar marmelādi, kā tajā 30. novembra vakarā, kad pēc kaujām kadeti atgriezās kā uzvarētāji. Lai arī tika ziņots, ka mums iztrūks 14 kadeti, kas ir krituši, tas, ka jūs šo atmiņu glabājiet savos prātos un savās sirdīs, patiesībā nozīmē to, ka viņi ir šeit. Jo kamēr jūs viņus atcerieties, tikmēr viņi ir jums blakus. Lūk, šo kauju notikumus 1937. gadā aprakstīja pulkvedis Krīpens. Visas kaujas gaitu sākums ir 1919. gada 8. oktobris. Bermonta uzbrukuma sākums mūsu galvaspilsētai Rīgai, kad pēc mūsu armijas sīvajām aizstāvēšanās cīņām Daugavas kreisajā krastā 9. oktobra vakarā kaujas troksnis bija jau pārņēmis Torņkalnu un Bermonta kara pulku pārāk draudoši sāk tuvoties no Ziepniekkalna puses Daugavas tiltiem, kā beidzamo rezervi kaujā ieveda kara skolu. Tai arī izdodas pretinieku spiedienu apturēt. Bet iesākoties mūsu armijas attiešanai uz Daugavas labo krastu, kara skola sekmīgi sedz to attiešanu. Šajā laikā notiek vairāk pārdrošu kadetu izlūku gājienu pār Daugavas tiltiem. Šīs cīņas paņem 2 kadetu, Dāliņu un Beļinkas dzīvības. Beidzot ir klāt prieka un gaviļu diena, 11. novembris, kad mūsu karavīri sakauja pie Rīgas savu pretinieku, aizzanot to Jelgavas virzienā. Pēc trieciena pie Rīgas Bermonts vēl nebūtu neuzskata sevi par sakautu, bet ir ieņēmis jaunas izdevīgas pozīcijas uz Lielupas un Iecavas. Karaskolas vadība ir nolēmusi 17. novembrī atbrīvot no ienaidnieku spēkiem Lielupas labo krastu, ieņemot Vareļus un Garozes muižu. Pretinieku lielie munīcijas krājumi atļauj tam bagātīgi dzēst munīciju. Turpretīm kadetiem ir jābūt ļoti taupīgiem. Intensīvajā pretinieku ugunī uz priekšu tikšana nav iespējama. Uguns pabalstu vats nesaņem, neatliek nekas cits, kā gaidīt tumsas iestāšanos, lai tādu uzbrukumu turpinātu un ar pārsteidzošu nakts uzbrukumu sasniegtu savu mērķi Vareļus. Sāks midzināt sniegs. Šī dabas palīdzība nāk īstā laikā, jo ļauj palikt pretiniekam nepamanītam. Vats ir jau trieciena attālumā no Vareļiem, kad viņus ierauga bermontiešu sargposteņas. Nu vairs nav ko kavēties. Vats dodas uz priekšu straujā triecienā. Ienaidnieks ir pārsteigts. Nespējot noturēt triecienu, bermontieši meklē glābiņu bēgdam pār Lielupiem. Vareļi krīt kara skolas rokās bez kādiem zaudējumiem. Pie tam ar vērtīgām trofejām, starp kurām ir viens vācu vieglais ložmetējs. Nakts paiet mierīgi. Ir pienākusi mūsu valsts pastāvēšanas pirmā gada diena, 18. novembris. Šajā dienā vajadzēja notikt mūsu armijas vispārējiem uzbrukumam uz Jelgavu. Taču tas nesāks, jo karaspēks vēl nav pārgrupējies. Tomēr pretinieks Bermonta karaspēks uzbrukumu sāk. Uzbrukumu ievada artilērijas sagatavošanas apšaude. Kadetu uguns nespēja pretinieku apturēt. Tas nāk ar vien tuvāk, draudot vadu ielēm. Vada komandieris nolēma Vareļus atstāt un atkāpties, paliekot pats ar dažiem kadetiem, lai sektu atkāpšanos. Tā plecu pie pleca ar savu vadu komandieri cīnās kadets Gustavs Skalde. Pašā kaujas sākumā viņu ievaino plecā. Vēlāk viņš gūst nāvīgu ievainojumu.
Par parādīto varonību viņš tiek apbalvots ar Lačplēša kara ordeni. Ar smagiem nāvi nesošiem ievainojumiem uz Lielupes krasta paliek guļam kadeti Boms, Pēlša un Skrudulis. Turpat tikai kādus 100 metrus no attiešanas ceļa pretinieks ir uzstādījis ložmetēju un apšauda kadetus. Uz savu iniciatīvu šo pašautienu apklusināt uzņemas daži kadeti. Sevišķi varonīgi ir Roberts Dzelskalējs, Kārlis Ozoliņš un Ivanovs. Pirmais no tiem, būdams ievainots, tomēr turpina nemitīgi apšaudīt uzbrukošo ienaidnieku, kamēr pats krīt. Arī kadets Ozoliņš, neievērojot smago ievainojumu, turpina cīņu, līdz nespēdams vairs atiet, krīt vācu gūstā. Arī šie kadeti saņem augstāko godzīmi par varonību – Lačplēša kara ordeni. Attiešanas atvieglošanai kādu komandieris norīko 4 kadetus kadeta Oto Palma vadībā attiešanu sekti. Pildot šo uzdevumu, sevišķu varonību parāda kadeti brāļi Oto un Pauls Palmi. Būdam abi ievainot, viņi pašaizliedzīgi upurēja sevi, šaujot līdz pēdējiem mirklim, tā ievērojami atvieglojot pusrotas attiešanu. Arī viņi izpelnās Lačplēša kara ordeņus. Attiešanas laikā vēl krīt kadeti Jūlijas Irbe, Jānis Rutkis un Nikolais Lācis. Lielu nopelnu kaujā ir vada komandierim, virsleitnantam Veckalniņam, kurš rīkojies ar īstu Lačplēša garu un par šo kauju pievienots Lačplēša saimei. Bija beigusies vareļu kauja, bet 2 kadetu varoņu gaitas daudzus gadus bija palikušas neizdibinātas, un viņi tika uzskatīti par bezvēsts pazudušiem. Tie ir kadeti Evalds Koliņš un Ansis Serdmans. Pēdējais bija ievainots kājā un nevarēja saviem spēkiem tikt projām, bet kadets Koliņš bija par ilgu uzkavējies pie sava nāvīgi ievainotā drauga kadeta Lāča, atvieglodams tam dzīves beidzamos mirkļus. Abi šie kadeti krīt vācu gūstā. Viņiem nākas mirt, parādot sevišķu varonību. Abus šos kadetus kā gūstekņus vācieši nogādā uz savu aizmuguri. Viņu nolūks ir iegūt no tiem ziņas par mūsu armiju. Veltīgas ir vāciešu pūles, dažādiem inkvizīcijas paņēmieniem piespiež šos kadetus stāstīt par mūsu armiju. Lepnā apņēmībā mirt, kā kadetam pienākas, paliek cieši slēgtas viņu lūpas. Pēc ilgākas spīdzināšanas vācieši viņus nošauja. Šo gadījumu zināja atstāstīt kāda sieviete, kas pat bija noklausījusies, ka abi varoņi savstarpēji bija devuši viens otram kadeta godu vārdu, neko pretiniekam neizpaust. Tā cīnījās un mira pirmie kadeti. Viņu morālais spēks bija mantots no tēviem un mātēm, jo arī viņi bija krietni un spēcīgi. Augstāk par visu pirmajiem kadetiem ir bijusi tēvijas mīlestība un griba izkarot brīvību. Tā kara skolas kadetu pirmo kauju 1937. gadā aprakstīja pulkvedis Krīpens.